Pārdesmit brūni atkritumu konteineri sakrauti noliktavas stūrī pašvaldības uzņēmuma komunālo pakalpojumu sniedzēja īpašumā Preiļos. Nu, šiem brīdiem mums, man liekas, atdoti kādi divi un tā pārsvarā cilvēkiem, kas noatklāt pateikšu izmanto cita veida atkritumiem, jo viņiem bija vajadzīgs tieši šis te tilpums. Nu, lai tomēr kaut kā laistu realizācija, jo no gada sakuma tie joprojām karājas noliktavā. Konteineri iegādāti, bet netiek lietoti, jo nav noslēgts līgums par to, kas tajos izmestos atkritumus pārstrādās. Vienīgais poligons reģionā, kam piešķirts Eiropas Savienības finansējums bioloģisko atkritumu pārstrādē, ir atkrituma apsaimniekošanas Dienvidlatgales starppašvaldību organizācija jeb ATSO, kam pieder poligons Cinīši. Tur Preiļiem norādīts nododiet bioloģiskos atkritumus kā nešķirotos. Mēs atteicamies, jo principā pēc būtības neredzējam logiku tajā visā, jo mēs tad terētu papildus resursus, tā teiksim, atsevišķām atkritumu vedējai mašīnam, atsevišķai maiņai, kas braukātu vaktu atsevišķi šos konteinerus un tajos esošos atkritumus, lai pēc tam nodotu, tā teiksim, atkritumus, kā nešķirotos. Līdzīgi sprieši ne tikai Preiļos. Ludzas apsaimniekotājs septembrī no pagalmiem izņēma iepriekš izliktos brūnos konteinerus, norādot, ka Cinīši nespēja pieņemt bioloģiskos atkritumus. Sīkāk skaidrot apstākļus Latvijas televīzijai Ludzas novada pašvaldībā atteicās. Uz Cinīšiem brūno konteineru saturu pagaidām vēt tikai Daugavpils, apstiprina poligona vadītājs. Nevienam nekad nav bijis 100% bioloģiski no Vienmēr bijuši ar piejaukumiem, ar lieliem piejaukumiem, maziem piejaukumiem, ir kas neapzinīgi speciāli tur met iekš, kaut ko tādu, un pat būgružus tur met. Brūnie konteineri Daugavpilī ir aptuveni 90 vietās. Kad tur izmestie atkritumi nonāk poligonā, tos sākumā laiž iekārtā kopā ar nešķirotajiem atkritumiem. Tajā atdala bioloģiski noārdāmos atkritumus, un tad tie nonāk pārstrādēji jaunajā, pavasarī pabeigtajā rūpnīcā. Aivars Pudāns argumentē, ka nepieciešams laiks, lai cilvēki iemācītos pareizi šķirot šos atkritumus. Cinīši atrodas netālu no Lietuvas robežas. No poligona attālākām pašvaldībām viņš iesaka vest atkritumus uz sev tuvāku poligonu. Ja pieņemsim, Ludza ir pie Rezeknes, Ludzu vediet uz Rezekni. Rezeknē viņš iziet caur šķirošanas līniju un attiecīgi bioloģiski atkritumi tur izskritīs. Un mēs drīz sakārtosim to, lai viss būtu atbilstoši likumdošanai, ka viņi varēs pie mums atvest. Gan Rezekne, gan Jēkabpils. Kad likums stājās spēkā, bioloģisko atkritumu pārstrādes rūpnīca vēl nebija gatava, atzīst Cinīšu poligona saimnieks. Taču līdzīgi bijis arī citur Latvijā. Klimata un enerģētikas ministrijā norāda, ka par Latgales pašvaldību un poligona domstarpībām ir informēti, bet pagaidām risinājuma nav. Dīnieja Ļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.